Let's go to my disco. Tagad ir pavasaris, saule. Šajā pavasarī kādi kokteili ir modē, kādi dzērieni? Pavasarī, kā jau katru gadu pavasarī, aktivizējās mohito un zemeņu daikirī paveidi, ja? Un tas ir visu gadu populārs, bet tas tieši aktivizējās uz pavasarī, jo parādās pirmās zemenes, pirmās piparmētu lapas un karstums, ar ko veldzēt vislabāk ar svaigu mohito un zemeņu daikirī. Es gribētu pieminēt no savas puses, ka ļoti populāri kļūst, arvien vairāk populārāk kļūst alus kokteļi, smūtīja kokteļi un vīna kokteļi. Ne tikai alkohola, bet arī bezalkoholiskie dzērieni. Es vienmēr gribēju pajautāt, tā kā jūs vienu no Latvijā vadošajiem bārmiņiem, nu zināmākajiem, kā katru vakaru strādājot bārā un tomēr, nu, tas kaut kas ir jāpamēģina, un tur ir tik daudz to klientu, kā var palikt skaidrā līdz darbdienas beigām? Jā, tur ir tā lieta, ka tas ir vislielākais viens no stereotipiem, kad bārmenis katru dienu kaut ko pamēģina visu laiku, ja, jo tomēr ir jau tā praksē jau veidojusies jau pirms tam skolā un darbojoties un tu jau zini, kā tam kokteilam jāgaršo un līdz ar to tev nav katru dienu kaut kas jāiedzer, lai tu varētu pastrādāt. Pilnīgi nav tā, tā kā nav problēmas vakarā braukt ar mašīnu. Nu, ja, piemēram, klients pagaršo un saka, man negaršo, gribu citu, ko jūs darat? Labi, mēs uztaisam citu, bet viņš maksā par to pašu arī, kas ņem negaršo, jo cilvēku gaums ir tik dažāds un, pieņemsim, pasūtot margarītu, tu rēķinies ar to, ka viņa būs skāba, ka viņa būs diezgan stipra, un cilvēks nezinādam šīs nianses, bieži vien pasaka, man negaršo, bet dzēriens ir uztaisīts pēc perfekta, pēc recepta. Jā, bet gadās arī tā, ka tu neesi uztrāpījis uz viņu to īsto stīgu. Es gribēju Martīni ieliekam pārī, piemēram. Nē, tu neesi trāpījis īsti, tu neesi sajūts to viņa auru. Un tad, protams, tu viņam neliec par to maksāt, un mēs jau redzam, ka viņš īsti to kokteili īsti kā nedzer, un tad mēs ejam pajautāt, vai viss kārtībā, vai kaut kas problēma kaut kā. Un, jā, mēs taisam citu un neprasam par to naudu. Tad citu, Žoržs Šiksni intervijā teica, ka jaunie bārmiņi, kā viņš teica, jaunie puikas tā īsti nezina, kā tas viss sākās Latvijā, kā jums šķiet, jūs zinat, kā tās bārmeņa lietas sākās Latvijā? Nu, kā Gvido teica, bārmenis, mēs iepazinām šo bārvidi ar trīs kokteļiem. Gin toniks, lielā skrūva un mazā skrūva, bet viss sākās ar Zigmundu Ivaņino pirmajā meistarklasēm pie viņa bārā un ar viņu izdoto kokteļu grāmatu. Nu, jā, bet tā, bet sīkumos dziļim, nu, jā, tur tā lieta, kad mēs nebija tā, nav tā informācija un mēs... Bet tas jau nav slikti, jūs rakstat jaunu vēsturi. Jā. Nav svarīgi, kā viņi sākās, svarīgi, kā viņi turpinās un kā viņi turpināsies. Man prieks, ka viņa tā vēsture turpinās ar labiem, lieliskiem sasniegumiem, ar jauniem bārmeņiem un tā latiņa ar vienu katru dienu kļūst lielāka, augstāka un jaunam bārnim ir daudz grūtāk sasniegt to latiņu, tāpēc viņam ir ļoti, ļoti daudz jāmācās un jācenšās, lai viņš sasniegt to. Un tas jau to kvalitāti padar, un priekš jums mēs, tas ir tikai labāk, nu priekš apmeklētāji. You're good.